spriežot pēc savas pieredzes, man vienmēr bija grūti krāt mājas krājkasē. Tā vienmēr palika tukša un vienmēr gribējās to naudiņu dabūt ārā. Savukārt, sākot lietot digitālās krājkases pakalpojumus, es ievēroju, ka es uzkrāju tiešām vairāk, bet es to pavisam nepamanu un nejūtu. Iepērkoties veikalā, jūs iztērējat konkrētu naudas summu. Un šī naudas summa tiek nopaļota līdz nākamajam pilniem eiro. Līdz ar to šī starpība no jūsu pirkuma tiek novirzīta uz krājkontu. Jo biežāk es iepērkos, jo lielāks ir mans uzkrājums.